Cienījamie pasažieri, laipni lūdzam šajā Airbus A220 braucietā. Emirates un Asian Airlines. Lidojuma ilgums 35 minūtes. Šodien par jūsu drošību un labsajūtu salonā rūpēsies Katrīna, Kristīna un Linda. Pirms lidojuma aicinām iepazīties ar drošības karti, kurā atradīsiet norādes par avārijas izejām un apgaismojuma lietām, kā arī citu svarīgu informāciju, lai mūsu kopējais lidojums būtu drošs un patīkams. Drošības karta atrodas sēdekļa kabatā jūsu priekšā. Elektroniskajām ierīcēm jābūt vai nu izslēgtām vai pārslēgtām lidojuma režīmām. Vairāk informācijas meklējiet baltu kārtu žurnālā. Un tagad lūdzam pārliecināties, ka bagāža no elektroniskās ierīces ir novietots temporizētajās vietās, kaldiem krāsla zonas vertikālām pozīcijām, rokbalstu nolaist, logaizmīgi pacelt un drošības jūs ceļš strādzētas. Ar baltu lidojumu svētēšana nav atļauta, tas attiec arī uz elektroniskajām cigaretēm. Lūgums vienmēr pievērst uzmanību atkalpes instrukcijām un norādēm. Evakuācijas gadījumā personīgās plānas lūdzam atstāt lidmašīnas salonā. Pavisam drīz zekādē būs vērojama drošības instrukcijas demonstrācija. Pateicamies par uzmanību un novēlam jums patīkamu lidojumu. Dear guests, Captain Ian Rostalbot and entire crew welcome aboard this Air Baltic flight to Riga, in cooperation with Emirates and Asian Airlines. Our flight time is estimated to be 35 minutes. Katrina, Kristina and Linda will take care of your safety and comfort during our flight. And now may we have your attention for safety video demonstration. Thank you and we wish you a pleasant flight. Flights. Smoking is forbidden on board the aircraft, and that includes electronic cigarettes as well. If there is a failure in the air supply, your oxygen mask will drop down automatically in front of you. Pull the mask towards you, and don't worry, the oxygen will start to flow. Place the mask over your mouth and nose, and make sure it is well adjusted before helping others. If we must evacuate, there are six inflate. Another way of inflating it is by blowing into the tube. You can continue to use your portable electronic devices if they have a flight mode and you switch it on now, or just turn them off while on board. For additional information about electronic device usage and stowage, check.
you. Good night.
uzmanīgi atdalot plaukus virs jums. Air Baltic vārdā pateicamies, ka lidojāt ar mums. Ceram jūs drīz atkal redzēt mūsu lidojumos. Novēlam jums patīkamu nakti un uz redzēšanos.